Kārtējs četru gadu cikls līdz ar 1. jūnija pašvaldību vēlēšanām noslēdzies visos 5 ogres apriņķa novados. Šo periodu varot salīdzināt ar olimpiskajām spēlēm. Notiek reizi 4 gados, pievērsta plaša mediju uzmanība un ir gan uzvarētāji, gan tie, kas paliek aiz strīpas. Ogres pašvaldībā par vietu domē vēlēšanās cīnījās 8 saraksti. Domē tikuši 6. Divi saraksti reformu partiju un kristīgo demokrātu partijas saraksts, savienības saraksts nav ticis iekšā, jo viņi nav pārvarējuši 5% barjeru. Tikai 2, nedaudz pārpār 2% ir iegūši saraksta balss. Ir 6 vietas ir Ogres novadam, 5 vietas ir apvienībai visu Latviju tēvzemē LMK un Zemnieku savienībai. 2 vietas ir Latvijas zaļajai partijai, apvienība iedzīvotāji ir 1 vieta, vienotībai ir 1 vieta. No jauna šobrīd deputātu sastāvā nāk 4 deputāti, tas ir Māris Ligzniš no Ogres novadam, Egils Zelzīgs no visu Latvijai un tēvzem LNMK un Zemnieku savienības saraksta. Tad Juris Laizāns no Politisko partiju apvienības saskaņas centrs ir mums no jauna ievēlēts tātad un Arturs Manguls no Latvijas zaļās partijas. Bet kaimiņu novadā Ķegumā domē tikuši visi 6 saraksti, attiecīgi sadalot 15 deputātu krēslus. 6 vietas partijai Latvijas zemnieku savienība, 4 vidzemes partijai, 2 Latvijas zaļajai partijai, savukārt pa 1 vietai vienotībai, visu Latvijai tevzemē un brīvībai LNNK un saskaņas centram. Ievēsošo deputātu rindas jaunajā sasaukumā papildinās Rīta Reinsone, Gatis Krūmiņš, Daci Māliņa, Valdis Kalniņš, Daina Vanaga un Vieneta Kļava. Nu, no visiem 4 pārstāvētajiem sarakstiem, protams, deputātos ir tikuši tikt ievēlēti visi 4 saraksti, protams, ir mainījusies vietu sadalījums. Partija vienotība iegūst, ir pārliecinoši līderi, viņi iegūst 8 balss no 15, tālāk, ko seko Zaļo zemnieku savienība ar 3 iegūtajām vietām. Un pa 2 katrai ir Nacionālajai apvienībai, Tēvzemē un brīvībai LNK un apvienībai iedzīvotājiem. Arvīds Akmanis, Gunters Burms ir deputātos ticis, Igors Miklinieks, no slavenais basketbolists. Tā no jaunajiem tad ir arī Jānis Lazdāns no Ikšēlas mājas. Tā, un kas tam, protams, Kaspars Upaciers. Un Linārds Liberts. Tie jaunie deputāti, kas ir tikuši iekšā pārie, tā kā ir no vecā sasaukuma. Lielvārds novadā 15 vietas sadalījušas 3 partijas – Reģionu aliance, Vienotība un Vidzemes partija. Jaunajā sasaukumā deputātu rindas papildināšot Laima Prekale, Dzintars Laganauskis, Jānis Āboliņš, Jānis Mazitāns un Lāsma Krūmiņa. Savukārt Salaspils vēlētājiem visplašākā izvēle – 10 saraksti. No tiem, domē, pārstāvēti būs 7. Ar lielāko balsu skaitu vairākumā Salaspils domē – vienotība. 4 vietas saskaņas centram, pa 2 tevzemiešiem un Zaļo un zemnieku savienībai, bet pa 1 vietai Latvijas kustībai solidaritāte un partijai alternatīve. Tagad pašvaldībās atliekot vienveidot koalīcijas, lai darbu varētu sākt jau jaunā sastāvā. Tuvāko 20 dienu laikā tikšot sasauktas 1. Domes sēdes, un tad jau lemts par pozīciju un opozīciju sastāviem, un kam tad tiks uzticēts mēra amats. Laura Liepiņa, Artis Upe, Ogres televīzija.